Žēlastība jums un miers no Dieva mūsu Tēva, no Kunga Jēzus Kristus. Šajā rītā mēs ieklausīsimies svēto rakstu vārdos, kurus lasām Jāņa evaņģēlijā 9. nodaļā. Garām iedams, Jēzus ieraudzīja cilvēku, kas bija akls kopš dzimšanas. Mācekļi viņam jautāja: Rabī, kurš ir grēkojis? Viņš pats vai viņa vecāki, ka viņš piedzimis akls? Jēzus atbildēja: nedz šis ir grēkojis, nedz viņa vecāki. Bet tas ir tādēļ, lai viņā atklātos Dieva darbi. Kamēr ir diena, mums jādara tā darbi, kas mani sūtīs. Nāk nakts, kad neviens nevar strādāt. Kamēr es esmu pasaulē, es esmu pasaules gaisma. To pateicis, viņš spļāva zemē un no sieklām sataisīja dubļu piku, ar to iezieda neredzīgā acis un sacīja: ej, nomazgājies Siloāmas, kas tiek tulkots sūtītais, dīķī. Un viņš aizgāja un nomazgājās un atnāca redzīgs. Tad kaimiņi un tie, kas viņu bija redzējuši agrāk ubagojam, sacīja: vai šis nav tas, kurš sēž un ubago? Tad tie viņu, kas reiz bija akls, veda pie farizējiem, jo tā diena, kad Jēzus sataisīja dubļu piku un atdarīja viņam acis, bija sabats. Tad arī farizēji viņam jautāja, kā viņš kļuvis redzīgs. Viņš tiem sacīja: viņš uzlika man uz acīm dubļu piku, es nomazgājos un no es redzu. Daži farizēji teica: šis cilvēks nav no Dieva, jo viņš neievēro sabatu. Bet citi sacīja: kā gan grēcīgs cilvēks varētu darīt tādas zīmes? Un viņu vidū izcēlās šķelšanās. Tas cilvēks viņiem atbildēja: tieši tas ir pārsteidzoši, ka jūs nezināt, no kurienes viņš ir, bet viņš atdarīja man acis. Mēs zinām, ka grēciniekus Dievs neuzklausa, bet ja kāds ir dievbijīgs un dara Dieva gribu, tādu viņš uzklausa. Nemūžam nav dzirdēts, ka kāds būtu atdarījis acis tādam, kas akls kopš dzimšanas. Ja viņš nebūtu no Dieva, viņš neko nevarētu darīt. Tie viņam atbildēja: tu viscaur grēkos esi dzimis, un tu mūs mācīsi? Tad tie viņu izdzina ārā. Jēzus, izdzirdējis, ka tie viņu izdzinš ārā, atrada viņu un teica: vai tu tici cilvēka dēlam? Tas jautāja: bet kurš tad tas ir, kungs, lai es ticētu viņam? Jēzus viņam teica: tu esi viņu redzējis, un tas, kas ar tevi runā, ir viņš. Tad tas teica: es ticu, kungs, un viņu pielūdza. Un Jēzus sacīja: es esmu nācis šajā pasaulē spriest tiesu, lai neredzīgie redzētu, un redzīgie taptu akli. Daži farizēji, kas ar viņu tur bija, to dzirdēja un viņam jautāja: vai tad arī mēs esam akli? Jēzus tiem sacīja: ja jūs būtu akli, tad jums nebūtu grēka, bet jūs sakāt, mēs redzam, un jūsu grēks paliek. Debes Tēvs, mēs pateicamies par šo brīdi, kurā tu mūs esi pulcinājis kopā pie tava vārda. Mēs lūdzam, kungs, atdari mūsu sirdis un mūsu prātus iepratim taviem vārdiem, jo tavi vārdi bija, ir un būs mūžīgā patiesība un dzīvība. Āmen. Notikumam, kas šeit aprakstīts Jāņa evaņģēlija 9. nodaļā, dažos Bībeles izdevumos ir likts tāds kā palīdzošs, paskaidrojošs virsraksts – aklā vīra dziedināšana, kas šķietami pašsaprotami safokusē lasītāju uzmanību tieši uz šo faktu. Dzīvoja reiz akls vīrs, kuru Jēzus padarīja par redzīgu. Neparasts, brīnumains notikums. Varētu domāt, ka
evaņģēlija autors Jānis ar šī stāsta palīdzību ir gribējis pateikt kaut ko ļoti būtisku par Jēzu. Tā tas arī ir, un tas tiek izteikts ar paša aklā vīra vārdiem, kad viņš beigās apliecina, ja viņš, Jēzus, nebūtu no Dieva, viņš neko tādu nevarētu darīt. Tātad pats Dievs bija ar Jēzu. Tajā, ko Jēzus mācīja, stāstīja, darīja, tajā, kā viņš dzīvoja, visā tajā atklājās paša Dieva klātbūtne. To patiešām ir svarīgi pamanīt un saprast. Bet droši vien, zināmā mērā, kaut ko līdzīgu varētu sacīt, piemēram, par mūsdienu zinātniekiem un mediķiem, kuri ar Dieva dotās gudrības palīdzību taču ir izgudrojuši arī visādas zāles un instrumentus, ar ko ik brīdi tiek glābtas neskaitāma cilvēku dzīvības, ar ko tiek uzlabotas cilvēku dzīves kvalitātes. Arī par viņiem varētu sacīt, ja viņi nebūtu no Dieva, viņi neko tādu nevarētu darīt. Un tomēr mēs jūtam, ka attiecībā uz Jēzu apgalvojums par Dieva tuvumu un klātbūtni ir ar kādu īpašāku nozīmi, ar kādu īpašāku dziļumu, nekā domājot vienkārši par mūsdienu mediķiem un citas labas gribas cilvēkiem. Un mūsu intuīcija ir pareiza, jo pretēji tam virspusīgajam nosaukumam aklā vīra dziedināšana, šī notikuma dziļākā jēga nav meklējama tajā fiziskajā, medicīniskajā līmenī, bet gan garīgajā. Jo, kā gan citādi ir jāsaprot šī stāsta noslēgumā paša Jēzus sacītais, ka viņš ir nācis šajā pasaulē spriest tiesu, proti, lai neredzīgie redzētu un redzīgie taptu akli. Ja šis būtu stāsts par bioloģiskas dabas brīnumu, tad saskaņā ar paša Jēzus sacīto kaut kur evaņģēlijos būtu aprakstīts par cilvēkiem, kurus viņš savukārt padarīs fiziski aklus. Bet tā mēs zinām nav. Par ko īsti šeit ir runa? Luters savulaik mācīja, ka neskaidrību gadījumos atbildes ir jāmeklē plašāk rakstos. Kas nav saprotams vienā vietā, var kļūt saprotams caur kādu citu rakstu vietu. Zināmu skaidrību, manuprāt, šajā Jāņa evaņģēlija notikumā ievieš šodienas paralēlais lasījums, kuru dzirdējām no pults pirmajā Samuēla grāmatā. Atcerties, tur Dievs pravietim atgādina, ka cilvēks raugās ar acīm, bet kungs redz sirdi. Kas nozīmē, ka cilvēks ir pieradis iedomāties, ka svarīgākais orgāns, ar ko uzlūkot pasauli, ir acis, jeb plašākā nozīmē mūsu parastās maņas. Tas ir veids, kā mēs lūkojamies pasaulē. Taču ar parastajām maņām var redzēt tikai virspusi, ārieni. Un ārieni, kā mēs zinām, var būt arī maldinoši, jo ārieni cilvēks nereti veido, lai aiz tās paslēptu savu sirdi, lai aiz ārienes paslēptu savā dvēselē notiekošo. Dievs turpretī raugās dziļāk. Viņš redz cilvēka būtības kodolu, to, kas apslēpts fiziskajam skatienam. Lai ieraudzītu dvēselē notiekošo, nav nepieciešamas fiziskās acis, fiziskās maņas. Redziet, man var būt skatiens kā ērglim, taču nekādas izjūtas, nekādas saprašanas par līdz cilvēka
ticību, šaubām, bailēm, prieku, gandarījumu un citiem viņa dvēseles stāvokļiem un pārdzīvojumiem. Es varu būt pilnīgi nejūtīgs iepretim savam līdzcilvēkam. Bet kāds cits var būt fiziski pilnīgi akls un vienlaikus izjust, saprast un smalki pārzināt to, kas notiek līdz cilvēka sirdī. Tādēļ, lai kā varbūt pirmajā brīdī šķiet, aklā vīra bioloģiska dziedināšana nav šī stāsta centrālā tēma. Aiz ārēji redzamā un brīnumainā pamanīsim kādas dziļākas un nozīmīgākas pārvērtības, kurām evaņģēlija autors Jānis vēlas pievērst savu lasītāju uzmanību. Par ko ir runa? Tie ir cilvēku priekšstati un izpratne par grēku. Tas ir par ko šajā stāstā ir runa. Kas ir tas defekts? Kas ir tā deformācija cilvēkā, kas mūs šķir no Dieva? Kā tā izpaužas? Kā tai pretoties? Kā ar to cīnīties? Rabī, kurš ir grēkojis? Viņš pats vai viņa vecāki, ka viņš piedzimis akls? Jautāja mācekļi savam skolotājam, kad viņi gāja garām aklajam ubagam. Ir vispār zināms, ka saskaņā ar tā laika izpratni, cilvēka ārējais stāvoklis tika cieši saistīts ar Dieva labvēlību un svētību. Vienalga vai runa būtu par fizisko izskatu, veselību, turīgumu, bērnu skaitu, piederību noteiktam dzimumam, sociālai vai reliģiskai grupai un tā tālāk un tā joprojām. Tas viss automātiski liecināja par Dieva attieksmi pret šo cilvēku. Ja kāds šajos rādītājos bija atpalicis, nonācis zemākajā līmenī, nu tas viennozīmīgi tika uzlūkots kā Dieva sots. Attiecīgi, minētais cilvēks tika uzlūkots kā grēcinieks, kurš faktiski tik vien kā saņem pēc nopelniem. Arī šajā notikumā, principā, viss it kā bija skaidrs. Nelielu apjukumu radīja vien tas, ka sastaptais ubags bija akls kopš dzimšanas. Nu, tāpēc bija jāprecizē, kurš tieši ir grēkojis. Un kurš šajā gadījumā izcieš Dieva sodu, šo aklumu? Vai viņš pats, vai tomēr viņa vecāki? Nedz šis ir grēkojis, nedz viņa vecāki, atbildēja Jēzus. Tādā nozīmē, kā jūs to jautājat, šie cilvēki ir bez vainas un bez grēka. Taču tas nenozīmē, ka grēka pasaulē vispār nav. Grēks izpaužas ne jau aklumā, bet gan tajā, ko ar šo aklo vīru izdara viņa līdzcilvēki. Vai šī cilvēka dzīve mainītos, ja viņš tiktu dziedināts? Jums gribētos domāt, ka jā. Jo tad taču tā būtu zīme, ka sots ir izciests un šis cilvēks no grēcinieku listas ir ņemams ārā. Apkārtējie vairs no viņa nevairītos, ar prieku viņu uzņemt savā vidū. Jūs kļūdāties, Jēzus saka. Šeit mums ir darīšana ar īsto grēku tā dziļākajā izpausmē. Un viss tālākais, kas aprakstīts šajā Jāņa evaņģēlija fragmentā, ir domāts kā ilustrācija, lai demonstrētu, cik visaptveroša ir patiesā grēka vara pār cilvēku dzīvēm. Bet varbūt vienkāršāks un uzskatāmāks varētu būt piemērs no jau minētās 1. Samuēla grāmatas. Atcerieties, tur ir stāsts par to,
kā pravietis Samuēls dodas meklēt nākamo izredzētās tautas ķēniņu. Un Dievs pravietim ir sacījis, ka tas būšot viens no Bētlemes iedzīvotāja Jišaja dēliem. Nonācis svaidzīgajā vietā, Samuēls lūdz Jišajam aplūkot viņa dēlus. Pa vienam apskatījis visus. Samuēls tomēr secina, ka neviens no parādītajiem īsti neder nākamā valdnieka postenim. Kungs nav izvēlējies nevienu no šiem. Un viņš jautāja Jišajam, vai šie tev ir visi zēni? Tas sacīja, vēl viens palicis jaunākais, redz viņš gana avis. Un Samuēls teica Jišajam, sūti pēc viņa, mēs neko nesāksim, iekams viņš nebūs atnācis. Tad viņš lika to atvest, un tas bija sārtvaidzis, skaistām acīm un glītu augumu. Un kungs teica, celies, svaidi viņu, jo tas ir viņš. Kas īsti tur notika? Jišaja pravietim izrādīja septiņus savus dēlus, par kuru īpašībām un kvalitātēm viņš bija drošs, ka tās iederas sabiedrības priekšstatos par to, kādam jāizskatās un jābūt valdniekam. Šie jaunie vīrieši izskatījās tik pārliecinoši, kā arī pats pravietis, kādu no viņiem labprāt būtu svaidījis par ķēniņu. Un tomēr Dievs teica, nē. Jišajam bija vēl viens dēls, kuru viņš negribēja rādīt Samuēlam. Sārtvaidzis, skaistām acīm un glītu augumu, nes ko šāds apraksts vispār varētu nozīmēt. Turklāt tas bija jaunākais no dēliem. Redzi, viņš gana avis. Redzi, jaunākie vienmēr to dara. Gana avis, nepiedalās nozīmīgu lēmumu pieņemšanā, uz viņiem neatiec tās iespējas, kas tiek piedāvātas pārējiem. Un lai cik veci viņi pamazām kļūtu, viņi vienmēr būs jaunākie. Jišajam pat prātā neienāca, ka tas, par ko runā un ko piedāvā pravietis Samuēls, kaut jau kādā mērā varētu attiekties uz Jišaja astoto dēlu. Un kādēļ gan? Viņam ir sava, iezīmēta, atvēlēta vieta. Redziet, draugi, aklā vīra gadījumā, Jāņa evaņģēlijā notiek tieši tas pats. Šim cilvēkam ir viņa iezīmēta vieta. No sabiedrības puses piešķirtā grēcinieka, Dieva nolādētā vieta dzīves ceļmalā, kur jāiztiek no tā, ko atmet tie, kas iet pa dzīves lielceļu. Kas notiktu, ja viņš paliktu redzīgs? Nekas nenotiktu. Viņu vispār neviens pat neatpazītu. Tik ļoti grēcinieku un nosodītā tēls ir kļuvis apkārtējo acīs par šī cilvēka identitāti. Viņam vienkārši nav citas identitātes. Viņš ir aklais, Dieva nolādētais ubags. Un pat ja viņš uzstātu, ka tas ir viņš pats, ka viņš ir mainījies, ka viņš vairs nav aklais, Dieva nolādētais grēcinieks. Šajā cilvēkā neviens neklausītos. Farizeji atrastu, kur piesieties, lai pateiktu, ka tas, kas ar viņu noticis, ir vispār neleģitīmi. Te sabats pie vainas, te Jēzus ir grēcinieks, beigās aklais pats joprojām ir pilns ar grēkiem. Un mēs lasām, tie viņu izdzina ārā. Tad lūk Jāņa evaņģēlijas grib uzsvērt, ka Jēzus izpratnē īstais aklums ir nevis fiziskais, bet garīgais. Īstais aklums
ir cietsirdība, līdzjūtības trūkums, kas iet roku rokā ar vēlmi uzurpēt varu pār līdzcilvēkiem. Kā tas tiek darīts? Apzināti vai neapzināti izveidojot sistēmu, tādu kā filtru, tādu kā trafaretu, rāmi, sauksim kā gribam, ar kā palīdzību pēc noteiktiem kritērijiem var sadalīt cilvēkus kategorijās. Nu, kaut kā tā, ka viena daļa no viņiem kļūst mazāki, nesvarīgāki, necienīgāki, grēcīgāki par pārējiem. Jēzus sapratnē grēks nav cilvēku neatbilstība kritērijiem. Piemēram, aklums kā fiziska neatbilstība optimālam veselības stāvoklim. Tas nav grēks. Grēks arī nav paši kritēriji. Piemēram, optimāla veselība pati par sevi patiešām ir Dieva dāvana. Tas nav grēks. Īstā problēma, uz kuru vēlas norādīt Jēzus, ir pati sistēma. Šis filtrs, šis rāmis, šis trafarets kā tāds. Īstais grēks ir vēlēšanās cilvēkus svērt, mērīt, dalīt, lai pazeminātu viņu vērtību. Lai varētu pateikt, tas jau ir jaunākais. Viņa vieta ir pie lopiem. Tas jau ir aklais. Viņa vieta ir ceļmalā. Tie jau ir, un tur ielieciet jebkuru vārdu, kurš jums nepatīk. Un redziet, ja mēs varam šāda veida teikumā ielikt kādu sev nevēlamu cilvēku vārdus vai apzīmējumus, ja šāda veida teikumu lietošana nodrošina mūsu privileģēto stāvokli, tas nozīmē, ka sistēma darbojas. Un tieši pret to vērsās Jēzus. Un tādā nozīmē mēs visi esam akli kopš dzimšanas. Un mums visiem ir vajadzīga dziedināšana, lai mēs pārstātu skatīties virspusēji tikai ar acīm, bet sāktu pamanīt, kas notiek pašu sirdīs, kas notiek līdz cilvēku sirdīs. Kā mēs ar savu dzīšanos pēc savu stāvokļu nodrošināšanas veidojam netaisnas, citu cilvēku dzīves paralizējošas un ierobežojošas sistēmas. Lai pasludinot viņus par grēciniekiem, vienlaikus pasludinātu savas tiesības lemt par šo cilvēku dzīvēm. Bet tad nāk Jēzus, un cilvēki beidzot sāk redzēt. Redzēt, dzirdēt, just, saprast ar sirdi. Jo tikai tā jaunākie kļūst par ķēniņiem. Tikai tā aklie ubagi atgūst savu cieņu un vietu sabiedrībā. Tikai tā caur dziedinātu sirdi sākas īstās pārmaiņas cilvēku dzīvēs. Āmen.